stāsts arī ir par to, kā tas vecais tieši tajā mūsdienu kontekstā izraisa tādu nedaudz sentimentu, jo, nu, būsim reāli, Latvijas lauki tomēr, nu, vairumā ir tiešām pamesti. Bet tas noteikti nav tas uzsvars, tāds tikai tāds sērīgais, vairāk lustīgais, bet katrā ziņā tas, par to es arī domāju, veidojot šo izstādi. Šķēres aiku cirpšanai, atslēga. Mēslāča. Lopu ķēde, grāmeklis, lopu ķēde, metāla grāmeklis, kaplīts, pudelīte. Un tu redzi visu to muzeju, kas tur ir. Un caur tām lietām tu vari iztēloties to dzimtas vēsturi. Un, piemēram, visi šie objekti, kas šeit atrodas, izņemot grozus, tas ir vienīgais, kas ir no muzeja. Viss pārējais ir no manas draudzenes lauku mājām. Tas vienkārši tur stāv, un tāpēc līdz ar to stāsts arī. Jo, ja, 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 jo, ja